Re, viss ēters ir te! Bet cik lieli kohēzijas fondi Latvijai būs pieejami nākamgad, kādus tiešmaksājumus dabūs mūsu lauksaimnieki un vai Covid-19 krīzes dēļ saņemsim vairāk vai mazāk tā dēvēto Eiropas naudu? Šie ir jautājumi, uz kuriem vēl nav atbildes. Covid-19 krīze aizkavējusi arī Eiropas Savienības daudzgada budžeta tapšanu. Kāpēc tā? Šobrīd tieši raidē no Briseles mums pievienojas kolēģi Ilze Nāgle. Sveiki, Ilze! Eiropas komisija šo budžeta projektu gatavo diezgan lielā slepenībā un visu laiku atliek tā publicēšana. Bet kas mums pat labam ir zināms par šo budžetu? Sveiks Jāni un sveicināt skatītāji. Jā, šķēpi ap šo daudzgadu budžetu tika lausti vēl pirms Covid-19 krīzes, jo dalībvalstis nevarēja vienoties, cik lielam tam ir jābūt, jo Britu aiziešana bija atstājusi zināmu robu. Tagad, ņemot vērā jau jauno situāciju, Eiropas komisija gatavo 7-gadu budžetu, un kā putukrējumu šai tortei, tam pa virsu vēl nāk jaunais ekonomikas atjaunošanas fonds. Bet tev taisnība, viss ir ievilcies daudz ilgāk nekā tika solīts, un komisija arvien tālāk pārbīda datumus, kad varētu budžeta un fonda plānu prezentēt. Ko īsumā mēs par to šobrīd zinām, lūk nākamajā video. Ik pa 7 gadiem Eiropas Savienība vienojas par kopējo budžetu, ko iepriekš veidoja 1% no dalībvalstu nacionālā kopienākuma. Tas ir apmēram 1 triljons eiro. Šī nauda tad tika pārdalīta kohēzijas fondiem, lauksaimnieku atbalstam, Erasmus programām un citām kopienas vajadzībām. Cīņa par pārdali vienmēr ir bijusi ļoti skarba un vienošanos izdevies panākt burtiski pēdējā brīdī. Un līdzīgi būs arī šoreiz. Jaunais budžets top diezgan lielā slepenībā. To atzīst arī deputāti, kuriem pašās beigās būs par to jānobalso. Eiropas komisija jau kavējās, jau vairākas reizes datums pārcauc, kad viņi nāks ar šo priekšlikumu un īstenībā viņi strādā samērā slepeni. Jāsaka, slepenāk nekā citas reizes man mūsu atmiņā, teiksim. Deputāti prasa, lai nākamais budžets un arī ekonomikas atjaunošanas fonds būtu krietni lielāki, nekā komisija to noprotams ir iecerējusi. Jaunam ambiciozam daudzgadu budžetam kopā ar vēl ambiciozāku atjaunošanas fondu ir jāpalīdz modernizēt ekonomika un arī to strādājošo prasmes, kas nāk no mazāk modernām jomām. Bet komisijai nākas rēķināties ar dažādu dalībvalstu atšķirīgo redzējumu, gan iemaksājot, gan saņemot naudu. Tieši grūtības saskaņot budžetu ar lielajām galvaspilsētām visticamāk ir šīs aizkavēšanās iemesls. Tā nu mēs vēl joprojām nezinām, cik liels būs budžets un cik liels būs atjaunošanas fonds. Komisijas priekšlikums ir palielināt kohēzijas fondus. Jaunā fonda nauda nāktu klāt parastajai kohēzijas aploksnē budžetā un to piešķirs ņemot vērā krīzes ekonomisko un sociālo seku smagumu. Ir skaidrs, kā jaunais ekonomikas atjaunošanas fonds, jeb mehānisms, tiks pie naudas. Komisija lēti aizņemsies naudu starptautiskajos tirgos, kā garantiju izmantojot Eiropas Savienības budžetu. Proti starpību starp iespējamo maksimālo budžetu jeb pašresursu grieztiem un reālo budžetu. Bet tieši fonda naudas sadala ir lielākais nezināmais. 5 parlamenta politiskās grupas ar grūtībām ir vienojušās par rezolūciju, prasot, lai lielākā fonda naudas daļa būtu nevis aizdevumi dalībvalstīm, bet gan neatmaksājami granti. Parlamenta pozīcija ir vairumā tam jābūt grantiem, īpaši ņemot vērā, ka palienāt vēl lielākus, teiksim, aizdevumu slogu dalībvalstīm, kurām tā jau tie ir milzīgi un kas atrodas vienā monetārā savienībā, piemēram, ar Latviju eirozonu, tad tas jau skar visus arī tos, kuriem nav tas parāds loks tik liels, kā tas, piemēram, ir Latvijai vai salīdzinot ar Itāliju, tas pieaugs vēl lielāks, tas mūs īstenībā vienotā monetārā savienībā īsti neglābs. Tā deputāti izdara morālu spiedienu dalībvalstīm, taču Briseles gaitiņos nav pārliecības, ka dalībvalstis padosies un piekritīs, lai atjaunošanas fondu lielāko naudas daļu sadalītu grantos. Parlamenta balsojums par šo te rezolūciju, kas tikko tika pieminēta, būs zināms pēc pāris stundām, jo daudz deputāti balso attālināti, proti katra savās mājās, aizpilda balsojumu lapas, tās skanē vai fotografē, tad sūta šurp uz Eiropas parlamentu un te tās skaita. Tātad Eiropas parlaments prasa lielāku budžetu 2021-2027 gadam un arī lielu atjaunošanas fondu. Pat izskan aizkulisēs runas, kaviem
kopā varētu būt 2 triljoni eiro. Bet dalībvalstis, īpaši iemaksātāju valstis, uz to nav gatavas. Un Eiropas komisija ir abiem dzirnekmeņiem pa vidu. Un ļoti skaļa strīda sāksies tad, kad komisija nosauks budžeta kopējo apjomu. Un tas varētu notikt pēc vienas vai divām nedēļām. Jāni?